Nu, kas tad te notiksies? Kas tad te notiksies tagad? Reku, rokas palaiža apsargs. O, fantastika! Ingas Spriņģes diskusijā, kautiņš! Tiem, kas pieslēdzās rekrutu propagandas melu karalieni, galvenā Latvijas cenzora Inga Spriņģe, blakus Soros isti provedus. Un te jautājums, nu tagad te melos kaut ko. Jā, viss kārtībā. Jā, Kremļa aģenti arī visi te atnākuši ir, jā. Nav beigusies. Es atbildēt jautājumu, bet Tripānam neatbildēt Soros, cik jums maksā. Lietā ir kaut kāda lampa divi, kurā nav gaismas. Nu, kas ir Ingucīti, ko? Cik tev Soros maksā? Kas ir? Jā, apsargāt. Kas ir? Kāpēc jūs mums skaraties klāt? Es gribu jautāt. Es ar jums... Jums taču Covid tūlīt, ar Covid jums nav tad? Jā, jā. Uzgaidam. A viņi neatbild, es gaidu atbildi. Nu, ko viņi pati bāzās man virsū, Rudolfs Brēmanis ieradies. Nu, ko tu bāzies, Ingucīti? Nu, tāda ir tā naida situācija. O, tā ir Ingucīti. Lūdzu, personīgs piemērs. Cieši par to naidu. Pagaidam, Ko jūs traucēt viņam runāt, neļaujiet? Ko jūs viņam neļaujiet runāt? Nu, ko tad kaut kāds apsargs atmāk? Nu, tā lai viņi arī atbild. Ko tu jūs tik kāds apsargs atsaucat? Ieraudzīja mani, tā nu gan sākās. Es pievērs uzmēju speciāli negāju iekšā. Kas te notiek? Pro. Kaut kāda lampa divi. Draugi savā starpā. Jūs gribat klausīties? Nu, bet ko jūs viņam bāžaties virsū? Liekaties mierā, nu viņš stāv. Vai apsēž? Tas tik švaki informēt. Vai pacelt rokas par šo bija dzirdējis? Delfos TV ne tā visur jūs izbazūnējāt to. Es? Nu, jūs visi esat kopā. Tur mēs redzam, ka daži cilvēki, līdz ar to mums arī parāds, ka mums ļoti šobrīd tā sapiedrība seko dažādu veidu informācijai. Un, ka teiksim, un tad ir jautājums, no kurienes jūs to uzzinājāt? No Delfiem TV ne tā polo. Uzgaidiet, jā? Te ir normāla diskusija, jūs mums te nekomandēsiet. Sarvi, rūpēties par drošību, jums nav saturā jājaucās. Redziet, tur ir kājums šķiet, bet no tev varbūt... Šķiet? Tā, nē, tā ziņa bija, un izies savos, manuprāt, bija Novaja gazeta. Nebija, manuprāt, no kuriem doma, tas bija avots no Krieva. Es to pašu ziņu neesmu lasījusi. Jā. Bet tas tik es saprotu no tā, ko esmu redzējis, ko šķiet, ar kuru pats laiks tās, tad izēja savos bija Novaja gazeta, un pēc to pārpulcēja mūsu pašu vietējās savīzes. Šajā gadījumā, jā, bet šajā gadījumā, ja tā ir ziņa, mēdīs neanalizē, vai mēs tā pieturēsim šo ziņu, publicēsim divas dienas, vai trīs dienas pēc vēlēšanu, netika vēlēšanas. Mēdī tā nesāda, tā nav mēdīja loģika. Ja tajā brīdī tā ir aktualitāte un par to raksta pasaules mēdī, tad par to rakstam arī mēs. Nu, tad jājautā, ka Krievu presē, kas par to ir rakstījusi. Turpināja izplatīt šo ziņu, jo Latvijas mēdījos neizdarot savu darbiņu. Tātad nenotika šis pakčekins nekādā mirklī. Nebija samaksots par to, nebija naudiņa iedotu. Jo. Komentēt cilvēks, kas ir nosacis valstīs. Jo. Kur tad nevainīgi un prezumcija, Ingiņ, ko? Ingiņ, cik tev Soros maksā?
Nu, tripānam neatbildē. Jā, teica, ka... Jūs jautājumu par faktu pārbaudi. Šajā gadījumā mediji vienkārši rakstīja ziņu, par ko rasīs cits ārvalstu medijas, nekot atsauc uz to. Ja, piemēram, New York Times kaut ko rakstu neiet, nepārbaud to konkrēto faktu. Mēs varam pārbaudīt konkrētu izteikumu, piemēram, vai, piemēram, vārtu paši pētīt tālāk, ir tā tēma, ir tā... Kariņa reisus nepārbaudījot? Šajā gadījumā tas nav faktu, tā nav tā tiešām faktu pārbaudi, ko tu pārbaudītu. Tāpēc medijām būtu obligāti jāmin abos, no kuriem šī informācija ir ņemta, un šajā gadījumā tas avots pieejas, sakot, novēga zetums, viņiem var atsaucās. Vai viņiem bija kāds iekšējais informācijas, vai viņi publicēja tieši apzināti tieši tajā dienā par to. Es nezinu, es nepazīstu to žurnālistu un nevaru par to, jums tāpēc izskaidrot. Bet tā nerūtu, viņa tā skaļa arī respektīvi, jūs minējat par žurnālistiku un mēdījiem, vai es Latvijā, teiksim, ja es varu saprast tikai latviski, ja, un lasīt un tā tālāk, uzsvert informāciju, vai kurš ir avots, tas mēdīju avots, vai mums ir, varat jau nosaukt trīs kvalitatīvus tādus, nu, mēdīju avotus, kur es varu smelties, Rebaltika. Kur es varu lasīt ziņas un... Jo mans novērojums, ja? Nu, kā es kaut, nu, teiksim, ja pat tu neiet runa par uzpirktiem vai neuzpirktiem, iet runa par savu viedokļu uzspiešanu man, ka lasītājam jau pat nosaukuma, ziņas nosaukuma, būtība savu viedokļu uzspiešanu, un tad, nu, es to novēroju arī tādos, nu, teiksim, es teiktu, diezgan populārs, nu, es teiktu, numur viens Latvijā, konkrēti var nosaukt, to dara Delfi, nosaukumos, savos nosaukumos. Rebaltika arī. Un, diemžēl, tas man ļoti traucē. Tas bija saistīts. Vakcinācija. Tas gadījums ar Trumpu, un to pēc tam sekoja, nu, būtības spekulatīvas ziņas. Kā viņš tur, nu, piemēram, tad, kad viņu šāva, un tad Trumps izmantos tur savu tagad, nu, respektīvi, kā viņš šo te gadījumu sev labumā, bet, nu, tas bija tāpat teikt, par citiem vārdiem, un tie bija vairāki tādi, un es teiktu, tas bija vairāk Delfi Rus, tieši redakcijā es to novēroju. Kas tev? Nezinu, Latvijas, tā kā, bet Delfi Rus redakcija. Es to saistu ar žurnālistiem, kas strādā tur, visticamāk. Bet es vispār nedomāju, ka tur runa ir par naudu. Es tur domāju par to interpretāciju un uztveru, ko tu nevari nogriezt no sevi. Nu. Nu jā, vai ir alternatīvas tur tā lieta, nu, vai ir kaut kas uzticamāks par uzticamiem mēdījiem un kāda ir atšķirība, varbūt, starp vienkārši salstīkli ierakstiem, TikTok video un mēdījiem, kas nes savu vārdu un atbildību. Par to atšķirību, kā man brāc, daudz runāju, man būtu grūti komentēt, jo es neredzu konkrēto to virsrakstu, bet tā vispār vienoties, nu, tas žurnālistikas princips, ko prasa, ja ir ziņa, ja man nav no viedokļa. Es tam esmu, tas, piemēram, viedokļa raksts vai varbūt tajā rakstā. Kaut kādi eksperti savā viedokli, kur pauda viedokli, kur teica, ka Trumps šo izmantos savām politiskam kapitālam, tad tas ir ļoti normāli, ka arī virsrakstā parādās, jo tu, tas arī raksts, kā tāds ir komentārs par konkrēto notikumu, ja tā ir ziņa, tad faktam būtu jāpieturās virsrakstām pie tādām, nu, faktoloģiskajām secinājumiem vienkārši. Šajā gadījumā es nezinu konkrēti, kas tajā bija, bet tas būtu tas likums, kas attiecas uz Rusdelfi, es nepatēru ikdienā, bet ko es zinu no žurnālistikas pieredzes, ka krievu žurnālistikas stils ļoti atšķirās no latviešu valodas. Tāpēc ir laikam, kad dzirdu šos teicienus, priekš kā mums vajag divas redakcijas, paņemiet latviešu ziņas, izlūkojiet krieviski, tas nestrādā. Tāpēc ar krievu žurnālistika ir vairāk ar tādu emocionalitāti, ar komentārus. Tas nebija sagatavots jautājums. Varbūt tas ir tas, kāpēc jūs pamanījāt, ka attiecībā par Trumpu arī rakstīja kaut ko savādāk. Bet šis ir mans minējums, jo man būtu jāredz konkrēti ziņas, lai es pati kaut ko tagad nesastāstu. Tos trīs. Jūs domājat, trīs mēdījis, kā mūs pēc? Rebaltika, protams, Delfi, Leta, Apollo, Tevinets. Es uzticos Latvijas sabiedriskajiem mēdījiem, LSMs, Panorāma, kopā, protams, LTV. Jūs varat beigt traucēt man, Brēmaņkungs? Es vēl nesācu traucēt jums. Tā
Es domāju, ka mums tiešām vajadzētu iziet par šī Kādā sakarā es piedalos diskusijā? Kas ir? Tieši tā diskusija šeit ir mieru. Labi, viss. Jā, šeit ir privāti pasākums. Viss. Nav privāts, viss lūdināts publis. Viens brīnums. Nākamreiz iejauksatos iestādā. Apsargs šeit ir. Nu to. Te tev lūdzu, ja nevaru apsargs likumu. Pirmkārt, tev ir jābūt apsargiem žetonu. Nu, kas tad te notiksies? Kas tad te notiksies tagad? Reku, rokas palaiža apsargs. O, fantastika. Ingas Spriņģes diskusijā, Kautiņš. Lampa divi. Ingas Spriņģes diskusija. Ko viņš jums izdarīja? Ko jūs viņam aizskarties klāt ar savam rokām? Ko jūs viņu aiztiekat vispār ar savam rokām? Kāpēc jūs metat viņu? Jūs nebrīdinājat, jūs mani brīdinājāt. Ot, lūk, Ingas Spriņģes naida kurināšanas diskusija. Ingas Spriņģes diskusija. Lūk, nu es tā pārtais garāks par tevi filmēt. Reku stāv priekšā, šitas neļauj filmēt. Šitas tev neļauj filmēt. Nu neskaries klas. Pārtās, es mikrofons neieslēdu. Mikrofons. Kur? Kāds ir, ej? Nu, jauka diskusija. Mums ir jautājumi. Tripānam neatbildējāt, cik Soros jums maksā? Redziet, kādi jaukie ir, redz, cik jauki iekļaujošā sabiedrība. Iekļaujošā sabiedrība. Ko tu viņu aiztiec, nu? Ko tu viņam piesaigies? Ko tu viņu aiztiec? Iekļaujošā sabiedrība. Kur ir, te redz, ka viņš ir apsargs? Kas ir cita? LGBT iekļaujošā sabiedrība, nu? Kvīru māja. Nu, kur? Nu, gribas jau. Jo. A, tu arī esi apsargs? Soliekam savu šitos te... Nezinu, ko tev solīja Spriņģi? Nē, es nezinu. Tu vakcinēties, ej labāk. Tev viss jau tam viss udraba, viss kā. Ej, vakcinējies. Ej, es jau sen esi savakcināts, nu esi samīļošu tevi ar savu vakcīnu. Nevajag. Nu, tu grūsties. Vajag. Nē. Tu nestaigā par rekvizītiem, tas inventārs. Kā? Viņa pat reizi jau manipulēja, viņa jau apgalvoja... Te jau beidzās diskusija jau. Viņš ir zaudīts policijas. Ļoti labi. A kas jūs esat? Atsakās. Tas ir jūsu viedoklis. Man ir. Uzrādīt apliecību. Jā, likums var atsvērts darbību. 18. pāns to nosaka. Nekas. Galvenais vakcinējieties. Galvenais vakcinēties un Spriņģes re Baltika klausoties. Man kauns pa jūsu belīgajiem draugiem. Spriņģe patīk. Kāpēc jūs viņu sākāt aiztikt? Viņš vispār neko nedarīja. Izteicāt brīdī. Ingas Spriņģes diskusija beidzās šādi te. Spāns to nosaka. Pildiet likumu. Kas tev Rembo esat, vai kas? Kāds Rembo? Te publiska diskusija. Sākā, kas nepa daudz bļaustu. Tā taču ir diskusija. Jūs visi to sākā. Nu, normāla diskusija. Mēs paceļam balsts, jā, tad... Tas nenozīmē, ka fiziski vajag brukt virsū. Katram bija iespēja. Priekš tam ir moderators, kas vada pasākumu, nevis apsargs. Nejaucaties pa vidu. Lai viņi arī atbild uz jautājumu. Viss diskusijas beigas. Lai viņi ierauk lūdzu. Ot, cik skaists vīrietis te ir. Pasaka paldies par brīvēm un džībām labā. Nē, man viņš ir saplēs. Salauz brīvus. Man viņš ir saplēs. Nu, nekas, bet ir tiemetiši. Un redzat, kādi liberāļi? Viens brīles rauj, otrs mikrofonu rauj, tādi liberāļi. Liberāļi iekļaujošā sabiedrība šādi mums izskatās. LGBT kvīri šādi te izskatās. No, tā bruku ir su, jo, cits viedoklis kādam ir. Jo, nepatīk uzreiz sabiedrībā, ka kāds pretī runā. Nepatīk, jo, panorāmas skatīties tikai. Ir tavs kretus patīk. Ko tu te vispār runā? Nepatīk, tā, te mēs redzam, nepatīk, ka ir cits viedoklis kādam beidzās ar apsargiem uzreiz.
Nu, ko tu te ar mums tuslīt? Tu neesi interesants nevienam tev skatītāji, tev negrib skatīties tev. Es zinu, es esmu visu izlasīju. Nu? Ļoti labi uzmanīties. 57 dienas, jā, vakcīna. Tieši tā galvenais, ka bērni ir atpakaļ, vai ne, mājās. Kādi bērni? Es zinu, kādējie. Kādi vēl bērni? Kārtējais tev bērni interesē? Nē, nē, nē. LGBT dārziņos bērnu dārzos izplatē. O? Olimpiādas atklāšana patika? Man, zin, es redzēju ļoti, ļoti maz. Patika, jā? Tas, ko tu... Viss patika. Nu, nebāc tos rūst. Iemācies bez rokām argumentēt. Tiekamies tiesā. Iemācies, jā. Tu pietiekam daudz veltīs man personīgi epitetu. Jā. Tu, ko tad tu lien te? Ko tad tu te lien? Es pie tevis lienu, nelienu. Ko tu te lien? Nē, tu man lienu virsū ar savu ekrānu. Es varu filmēt publiskā vietā, ko es gribu. No skatuves pateikt, ka tu esi zaglis. A, te viens aizsargājās uzreiz, es te... Tiesā sūdzētāji lielie. Par to nedomāju. Šodien, tevai darīsim tā. Ir tik daudz, par kuriem ir runā, ka jūs zagļi. Darīsim tā. Visi zagļi. Bet ir jau arī. Nu, tā jau arī ir. Varbūt jūs neesat. Es esmu visi. Es nevienošu piemēram. Bet ko es pieminēju. Es nevienošu piemēram. Apturēsim to zagļus, kas šodien zūk. Nu, ko tu līni, nu, tā brīnies, ka tev filmē. Nu, reku bērndārs, nu nāk tiesā sūdzētājs līdzi staigā un brīnās, ka viņu zena prom. Nu, taču atpisies. Ja es esmu dzīvojis, man jau ziņoja, ka tur ir korupcija. Nu, Brislē, tad šanoj nav brīnums, ka tur ir korupcija. Kāpēc jums uz šito aizstāvēt, es nezinu. Man visi, visos galos saka, viņš ir tieši tāds pats. Nu, viņam nesa taču iekšā. Nu, ko tu te gribi? Nē, jau pats viņš savāc, viņam savāc un aiznes. Nu, kas tev nepatīk? Saproti dažādi viedokļi, un nav uzreiz rociņas jāpalaiž, ir argumentēti. Tu un tavs apsardziņš, jā, norganizēt nemākat pasākumu, jūs tik vāji esat, nesat gatavi visādiem viedokļiem. Atnāk viens ar pretēju viedokli un viss arī uzkarās pizģēts no viss pasākums beidzās. Kaut gan es esmu Rīgā dzimts. Skartījā. Nu, ko tu stāvi pie mani? Mēs kuru? Es tevi, ko es gribu. Tāda mums ir demokrātija. Es esmu viens pats. Kā tevi sauc? Drosmīte nebūs vārdiņu pateikt, ne? Vaidīsies anonīmi, jā? Nē, nu skatītājiem vajag interesē, kas tas tāds ir, kā tevi sauc? Man tavi skatītāji tādā ziņā neinteresē. Kā visi Latvijas iekļaujošie taču interesē, visi iedzīvotāji daļa neinteresē? Kuri tad interesē? Tikai šitie reka atklājās, reka šitas te. Es jau tur ir cilvēki. Šitie neinteresē, jā? Kuri neinteresē? Man saruna interesēja. Tu atnāc, tu izjauc sarunu. Kādā veidā? Ar uzdodot jautājumus. Nē, tu neuzdevi jautājumus. Un kā tas var izjaukt pasākumu? Cilvēki replikas. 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 Jūs jau apsargs. Replikas izjauca pasākumu. Tā nu gan pasākums. Šeit nav Saeimas tribīne. Šeit bija diskusija. Kurā visiem jāsagatavot jautājumu, tiklīdz kāds no malas tā uzreiz uzkarās. Tā, nu, lūk, skatītāji, jūs redzējāt, kā notiek diskusijas Spriņģis pasākumā, rekrutē ar suņiem, pildīgi viss beidzās pasākums, beidzās principā ar kautiņu, apsargs uzbruka Persijam un nebija gatavi citādiem viedokļiem. Tikai sagatavotie jautājumi. Un viss kārtībā. Nu, lūk, jūs redzat, šādā ir jābūt cilvēku attieksmē, kad uzdot nērtus jautājumus, diskutēt, replikas izteikt, nevis tā kā te bija jākal sagatavotie jautājumiņi, un visi uz vienas lapas un forša visiem diskusīņi. Nu, tā tas nedarbojās. Nu, a kas pirms tam te notika? Pirmo stundu, kas te notika? Un kur tad varonis Sigorts pazuda? Mēs, ka nāc, viņš jau te bijis, satik. Bet pēc tam pazuda. Cik tas ir dabīgi, ne? Tā kā nav nekādā pēcītājā. Dabīgi ir tas, ka cilvēki... Bet kopumā tas ir rēcīgi. Sondars tika notiesāts par nezināmu saturs SMS, ja, ka tie ir draudi. Tikai neviens nezināja, kas tur tajos SMS bija. A Spriņģi tev vienkārši no skatūs, tā teikt, improvizētās. Nu, labi. Nē, nu, reklītā, divkos. Kur ir Sigorts, man interesē? Reklītā, viņš ir no mītev gaida. Kur? Reklītā? Nu, pateikt, no nevajag iet, jā, es ar vārtību.
Viņš jau neredz, viņš var ienākt iekšā ar to visu, lai viņš nāk iekšā. Ar autī, tad nebrauc, nedrauc. Nē, ar kājām. Nu, aiziem, aiziem. Nu, tā kā norāvās diskusija. Nē, nu ko? Viņi jau norāvās. Viņi taču saprata, ka būs nekurējie jautājumi. Jā, viņa norāvās. Man arī bija jautājums, es gaidīju savu rīmu. Vismaz kaut kāds actions viņiem savādāk, bet jūs tagad redzat, un šit pa šitas jau droši vien notiek par Rīgas, kaut kādu Rīgas domas naudu, ja ne valsts. Droši vien, ka te... Latvijas vēstniecība. Kas atmaksā? Latvijas vēstniecība atbalsta. Kura vēstniecība? Šķiet, ka Vācijas, bet... Vācijas vēstniecība? Kultūras piedzīme, nu... Tad bija anonsā. Nu, lūk, redzat, šādi te pa naudu rīko pasākumus, izsludina publisku diskusiju, un tā kā uz diskusiju atnāk kāds ar pretējo viedokli. Kā mēs, man jau te zvanīja, cik jau pulkstens +9 jau bija. Es nokavēju 1,5 stundu, nebija plānojis. Bet tā, ka kāds atnāk, tā uzreiz jau pievērš uzmanību, nepatīk. Nu, protams, ka replikas nebūs nekādas baigi draudzīgās uz vienu viļņu. Ir taču dažādi viedokļi. Un te uzreiz iztraucēja viņiem runāties. Nu, nemāk ar argumentiem, nepaliežot rokas tikt galā. Diskusijā. Nu, kas tu tā pa diskusiju? Nu, es taču jau viņu satiku jau, kas nāc nu, iekšā. Jā, bet viņu priecās, es te vēl arī Nu, ko tu nenāc iekšā? Nā. Nu, taču nāc iekšā, lai tie cilvēki redz. Ja tev individuālais pīkets, reka. Ā, tā kas tad līdz šim tev likās tur notika tagad? Nu, ko? Ko tad? Tikai video aiz muguras var aprunāt. Dzīvē baidies no cilvēkiem. Nu, kas tad tas ir, nu? Jā. Nu, ko tu baidies no kaut kādiem apsargiem? Nu, video tikai aiz muguras aprunā. Vismaz, dāmas un kungi, jūs redzējāt, kā notiek nestandarta situācija, negaidīta, kad diskusijā ierodās cilvēki ar pretējiem viedokļiem. Uzreiz notiek fizisks spēks pielietots, līdzīgi kā lampā pirms 2 gadiem. Ja tas bija, ka toreiz Dainim un tev arī uzbruka tas akadēmiķis, kas bija pas atvērsmu eksperts, tad tev vismaz apsargs bija nolagot. Tā, viņam bija dārts viņš akadēmiķis. Es viņu pēc izskata tikai atceros. Bet, nu, lūk, šeit nebija vispār nekas. Nu, labi, replikas skaļāka balss, bet tas taču piedienās citās kultūrās. Angļi pēsties, kā diskutē. Un francūži, nu, te uzreiz, ne, akušināja. Bet es nesapratu, labi, man viņš pabrīdināja, ka es vēl izpildīšos metīs ārā. Pričom viņš tevi sāka mest ārā. Tu taču viņš par... Viņš pēc tevis gribēja. Nu jā, bet tu piecēlies, sāki teikt, ka lai netraucē un viss, viņš neko nedarīja. Kāpēc pēkšņi pārsviedās uz tevi visu uzmanību, ka tevi jāmet ārā obligāti? Pirmā viņa taču tevi paši iesauc iekšā, man liekas. Jā. Es vispār ārā stāju. Un viens te tas mēģināja teikt, ka šitā esot privāts pasākums, ka tas esot. Un ka viņiem ir tiesības un neļaut privātā pasākumā. Tad es domāju, ka tas ir publisks pasākums sākumā. Tad tā arī sapratu. Jā. Trešdienas vakars negaidīts šāds te. Izvērtās jautrs, bet, nu, Ingu cītim tagad būs naids un dusmas rakstus tagad rakstīs atriebīgos. Es jau saprotu to, ka viņai uz tevim ir baigākais. Ja tu atnāci, bet reiz tev pievērš uzmanību. Viss skatītāji atzaugos. Es domāju, ka viņi ir mani iemīlējusi. Tas ir kaut kas viedreizes. Viedreizes, brēbans. Normāli būtu bijis ignorēt, kamēr es domāju, inteliģenti jautājumi kādu varēšu uzdot. Bet līdz tam nenonā. Nu, ko dienamais, tu atnāc un tevi jau startā ar šādi sagaida. Nu, jā. Nu, ka tev uzreiz jau sakai... Uzreiz uzbrukumā iet. Jā, te jautājums, kurš tas sāk šādu te taktiku. Nu, loģisko tā pēc tam gaidīt. Nu, tas arī dabūja pretī Ingucītis. Nu, tādi, lūk, mums žurnālisti Latvijā. Labi, pietiks jābrauc mājās. Es skatās basketbols amerikāņi ar Sudānu spēlē. Ko? Policija būs, nebūs. Nu, viss ir video fiksēts.